there's a fire, but a fight we gain. Help our souls tonight, we're losing, losing this fight, oh help our souls tonight. Yo, visiem! Te šodien defilē, un mēs tagad spēlējam. Kas, meitene? Fuck, stulbais serveris, man iedeva meitenes kino, fuck. Kroču, es tagad spēlēju kaut kādā svešo serverī, kreatīvu, un es tagad uztaisīšu mājiņas, centīšos vismukāko mājiņu uzcelt. Un jūs varēsiet komentos rakstīt kādu, ko vēl varētu uzbūvēt, un tā. Oh, Dievs, plakt. What the fuck? Man blēb paliek. Kaut kur. Tu taisīsi. Meitene, ienīstu meitenes. Un tā... Kur šitais, un tad ir jābūt stikam, rakur, un tad, nu, pagaidam jāpaņem būs šitais kā jumtam. Es biju iepriekš darījis, bet man tā, nu, klasika sūdīgi sanāca. Kaut kādu šitik te garu, šitik te platu, un tā. O, jā, divas. Divas durvis sanāk. Tu, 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 tu. Tā. Ko vēl gribu, vismaz... Jā, šitiem video būs 5 laika, tad staisīšu vēl tādus video kreatīvi, un varēsiet komentus rakstīt, ko lai es būvēju. Un varat droši rakstīt kaut kādas citas spēles, pameklēšu internetā, lai pa brīvu varu nolādēt, un varētu nofilmēt. Tā kā rakstiet droši komentos, kādi jūs spēles gribat redzēt, kā es spēlēju. Tā kā jā, jādu būt. Durvis? Šitās, priekš man izskatās smukas. Jā. Es pats aizmirs, ka šī, jā. Grīda kā koks, vai... Jā, kā koks. Kā dēlis. Ja tā godīgi var teikt. Vēl pateikt. Jā, kaut kad būs iznākus arī video Bean Basel, tikai gaidiet. Un priekš manīm būs pretīgi, nezinu par jums, bet priekš manīm tas ir pretīgi Bean Basel, galvenais tie vēmekļi. Es biju spēlēs, bet vienkārši, nu, biju nopircis, un vienkārši viņi tik pretīgi biesu, vairs nevarēju aprīt. Pff, vienkārši tik pretīgi, ja tā var teikt. Tā... Aktīvs, ko lai vēl citu... A, jā, man ir jau kaut kādu nedēļu, divas. Man mammas draudzene iedeva gliemežus divus no Āfrikas. Kā es biju reāli izbrīnīts. Āfrikas gliemeži tik lieli, nu, dabīga lielāki par mūsējiem gliemežiem Latvijā. Un tad vajag... What the fuck? Tu vajag stikus.
pašās beigās video beigās es parādīšu jums vispār mājas, kā māju, kā es uzbūvējis. Tad komentos rakstiet no atzīmi no 0 līdz 10, cik, jums, nu, cik smuki jums likās. Tā kā jā. Ko? Es nezinu, varbūt priekš mums garlaicīgi, varbūt es tevi vēl apstāšos, pabūvēšu mazliet, pēc tam es atsākšu. Nu jā, tā arī darīšu, kur es atsākšu, kad es taisīšu jumtu un tā. Un es esmu pabeidzis. Tik uzlikt. Un rekur pabeidzu savu māju. Piedodiet, ka tik īs video. Tā kā jūs dzirdējāt. Video lūdzu, subscribe-ojiet un rakstiet komentos, kā jums patika mana māja. Tā izskatās iekšpuse un tā izskatās ārpuse. Un tiksimies nākušajā video. Atā!